Nu, ko tad Lietuvā pateica Hodžess, tā frāze, kas arī pēc tam tika visvairāk atkārtota, ja Krievija uzbruktu NATO valstī, tās varētu būt divas nedēļas, līdz papildspēki ierastos Lietuvā. Šis tika plaši apspriests Twitterī, iesaistījās valsts prezidents, iesaistījās mūsu vēstnieks NATO. Braškundze, jūs arī, pirms mēs runājam par pārējo, vai jūs šo Hodžessa apgalvojumu pašu kā tādu jau noraidāt kā kļūdainu? Vai jūs sakāt, ka nē, tās nebūtu divas nedēļas, kas būtu jāiztiek ar to, kas šobrīd šeit uz vietas ir? Paldies pie jautājuma. Sazinājos ar pašu Benu Hodžessu, ar kuru sen pazīstamies un esam ļoti draudzīgās attiecībās, lai saprastu, ko viņš īsturi teica. Jo, protams, fragments, tas, ko mēs redzam vienā no vietnēm, tas ir tikai fragments. Un, protams, viņš apstiprināja to, ka viņš ir runājis pirmkārt par trešo pantu, kas ir valstu pienākums uzturēt savas spējas sagatavoties, tā skaitā militārās un civilās spējas. Un tas, ko viņš teica, ka tas ir bijis tiešām hipotētiska vienkārši konstrukcija, lai raksturotu hipotētisku kaut kādu momentu, ka tas nav bijis kaut kāds reāls scenārijs vai kaut kas tāds. Bet nu tad es atkārtotu to jautājumu tieši jums, vai jūs tad sakāt, nē, šādi iebrukumi potenciāli gadījumā tās nebūtu divas nedēļas, kas jebkurai no Baltijas valstīm būtu jāiztur šeit ar tiem spēkiem, kas šeit jau atrodas, pirms ierodas pietiekamā daudzumā papildspēku? Svarīgi, es domāju, ir tas aspekts, ka piektais pants nenozīmē aizsardzības sākumu. Tajā brīdī, kad palielinās draudi, kad mainās situācija, tiek mainītas arī NATO sabiedroto mūsu pašu reakcijas spējas. Ja, piemēram, situācijā, kas bija 22. Gada februārī, kad Krievija iebruka Ukrainā, kas pat nebija pie mūsu robežas, kas pat nebija mūsu tūmā. Momentāli NATO augstākam komandierim sakjūram tika iedots papildus pilnvars. Viņam valstis nodeva savu karaspēku, vadīšanas tiesības, tā saucamais angliski, ko sauc par transfer of authority. Papildus ātras reaģēšanas iespējas, respektīvi spējas izvietot lidmašīnas, karaspēku, visu, ko vajag. Tas viss kopumā parādīja vienkārši to, ka tās ātrās reaģēšanas spējas, ka tas krīzes līmeņa reakcija tiek paaugstināta. Tāpēc situācijā, protams, ja mainās drošības situācija pie mūsu robežām, neapšaubāmi seko nākamā reakcija. NATO sakjūras savas tiesības, savas šīs īpašās pilnvaras, kas viņam ir nodotas šobrīd, viņam tās joprojām ir. Šobrīd Latvijā ir 3000 sabiedroto spēki. ASV spēki šeit ieradās naktī uz 24. Februāri pāris stundu laikā. Tad jūs sakāt, nē, tās nebūtu divas nedēļas. Nē, vienkārši tāpēc, jautājums. Kad aizsardzība, atturēšana aizsardzība nesāks no tā brīža, kad sasēžas North Atlantic Council NATO padomu. Tas nav tas brīdis, kad sanāk vēstnieki, kad sākās reāla atturēšana un aizsardzība. Nu, iebrukumi... Tas viss ir notiek jau pirms tam. Iebrukumi, protams, var būt dažādi, un tas, ko mēs redzējām Izraēlā, varbūt arī pamainīja to viedokli daudziem par to, kā un cik strauji var sākties uzbrukums. Un, Kudorkungs, kopš ir bijis izziņots, ka NATO maina šo savu aizsardzības stratēģiju uz pirmais teritorijas centimetrs no pirmās iebrukuma minūtes un ļoti daudzos formātos. Ir bijis uzdod šis jautājums, vai šobrīd tas ir reāli šeit Baltijā, vai jūs redzat, ka mēs jau tur esam? Vai mēs vēl tikai uz to ejam? Nu, turpinot to, ko Braškundze teica, nav, es neredzu, ka tas būtu pie mūsdienu tehnoloģijām, pie satelītiem iespējams, ka Krievija savus spēkus pievilka kaut kā nemanāmi. Un labi, protams, mums tie attālumi, tas ir mūsu kritiskā puse un laiks, tas ir mūsu dzīvības nāves jautājums, bet es neredzu, ka viņi spētu uzsākt tādu plašu, pie sevišķu sauzemes iebrukumu, ko neredzētu, ja? Ko neredzētu satelītos. Līdz ar to tās dienas, es neteikšu, cik dienas varētu būt, bet mēs spētu jau gatavoties, jau tiktu pievilkt, mēs kā uzņemošā puse jau varētu sākt uzņemt papildus spēkus no mūsu sabiedrotajiem. Vēl viena lieta ir tad, ka mēs runājam par to, vai mūsu sabiedroti iesaistīsies vai neiesaistīsies, ir svarīgi Latvijas kareivi un vispār visu sabiedrības pašu izlēmīgums. Ja mēs karojam uzreiz pirmajās minūtēs, tad ir skaidrs, ka tā iespējamība, ka mūsu sabiedrotie iesaistīsies, viņa radikāli pieaug. Tas pats bija Ukrainā. Es domāju, pirms Rietuma Eiropas valsts ieraudzīja, cik Ukraiņi ir gatavi sargāt savu zemi, es domāju, tie viņi noskaņojumi, cik palīdzēt, cik nepalīdzēt, bija atšķirīgi. Redzot, cik viņi izlēmīgi un drosmīgi cīnās, tas paaugstina iespējamību, ka viņiem, un tā arī notika, viņiem palīdz.